Jā, es nolasīju redzējos. Laikam jau iepriekš nākos atvainoties par to, par nolasīšanas stilu, kas ir diezgan tāds satraukts, mazliet haotisks. Viņš iepriekš jau dod tādu ausošu tempu, mazliet sakopina emocijas, bet, ja jūs noķersiet, tad, varbūt jūs kaut ko tiešām noķersiet. Tad pirmais dzējols, citām drupačs, bet citām mielasts. Rasu uz plakstiem. Augsts zastrums sasartušās acīs, kas grib redzēt tālāk nekā spēja. To malu, kur diena savus pirmos soļus spēr. Kā tagad, tā pirmo un pēdējo reizi. Zeltenām pienēm līdzās pienens pūks. Zem zied briesmīgs tārps, kas izgrauž sirdi. Tas liktenis, kas zied un izēd sakni. Dzilgan zelta Fēliks spārni dabas vietā, apskoja zemi un pasagā no visuma neaptverošā tāluma, kur ceļu nav, lai iet vai nāktu, kur mērķu un atmiņu, tur un atpakaļ skatu. Lai sevi piesaistītu kādam datējumam, taisnē vai četrām sienām, kur durvju nav. Dienas veļas gar riteņa apļiem, šļūts pa visiem dubļiem, kur stūrmans plūpa zoļiem. Izlec no debesīm un parādās kā afišas iespiestās acīs. Mākoņu, kraukļu bars. Soli lietu, ka jau nedēļa jau līs. Kūpoši izsmēķi vairs neredz ielās, bet pagarabos pelēm visviens. Nākamais dzējols ir, ir daudz tauriņu, vēders, pavasars, tādā garā, kad emocijas bišķi sakāp kaut kur deniņos un liekas, ka drīz plīsīs viss. Man ir tauriņi tik daudz, ka pietikt mums abiem, lai piepildītu telpu ar raibiem spāniem, bet neņem, ja tev rokas ir aizņemtas. Tauriņi mirs, daloties plaukstās. Sarkanas kedis, izpūruši mati, pilni mugursoni cerībām un aforismiem, kas ir dzīve. Smaids kā tikko puķis dzimis, medu sasūcies dziesmiņas par laimi dzied. Pērkot talu kioskā, kā agrāk, zaļumā, pirms laiciskās pilngadības, jūtot, ka ja paveiksies, nepaveiksies, novecosim, bet lai. Kai smaržo pēc ceriņiem, putni dzied kā apmātie uz debesu skatus, ļauts uzdrīkstēties masmieties par liktenes rēbusiem. Mākoņu šūpuļtīgas debesīs, acīm iekurojums horizons, ak jaunība, kaut spēt ar tevi salolaties un mīlēties magonēs. Nākamais dzējols par robežām. Vai tu apsoli sienai, ka robeža nepārkāps? Vai tu apsoli dienai, ka zudušā neskums? Ir asfalts, ir zāles stiebri zem tā pieres, ir ceļi, ir malduguns un atmiņu veļi. Ir laiks, kas vieno, kas aiznes prom kā rudens lapas, kas visu aizslauko vai esien virpulī. Kur tu šajā laikā liksies, caur gadsimtiem uz mutes kritis? Ne tavi asti, kas caur urbānu aužas, ne tavs laimes apsolījums, kas aizsauc maldugunīs. Iekāp dzīves traumē, no slapjām kājām nebaidoties. Piesniedz savus atmiņu veļus pieguļām. Ar melnzemi plaukstās. No paša saules lēnā gaisa. Sapņi kā ikars spārni, lai virs jūras horizonta parādās gaismas tilts, miljonu sirdžu celts. Un atklāšanas svētkos, lai runa saka lietas, tas svētais lietas, kas savieno debesu un zemi. Tās divas puses, kas cilvēku notur rāmjos, rada fonu, kur tam neredzēt aiz savas muguras. Tas fons, kas cilvēku tur, lai tas neizkrīt savu gadsimtiem, un to neaprīja laikmetu bruģis, tas bruģis, kas viņu arī tur. Atredzis sevi, pazaudēs savās saknēs, ievies saknēs, tas raugās debesīs, apjauts debesis, iemēlās zemē. Pie zelta kamuliņa izritinātās dzīves pieķēries. Nesoli tālāk. Tu nezini, vai tā migla, murks, vai paši izpūst topīs. Mierina dvēseli, kas no tevis uguni izsūks. No pagals paliks gruzdošu ogu. Tās kvēlums nav tavs. Dzīvības skrien caur pirkstiem. Un šajā laikā tev galdiņu nerezervē.
Apmulsis, laimīgs, ticīgs, vai pakārties vēlējies karogu mastā. Piedzimis jau nāves potenciāls. Lamājies, smaidi, viss ir tik mirklīgs māns par dārgumu solēs redzamā horizonta. Un tad, visu dzīvi cerībās dzīvo. Padevēši pavērt kā dūris un makoņonā peldēt par saviem tikumos apslēptiem netikumiem. Tās acis, kas tev uz iekšu vērstas, piešķirs liesmu sausai kūlai. Visa miroņu zeme, lai notur dzīvos, un lai cerībās kā indē pil uz baltkārās mēles. Pēdējais tā kā dzīvolīts. Promsošā klātbūtne. Kāds ir tuvu, bet viņš ir ļoti tālu. Promsošā klātbūtne. Promsošs glāzes. Bet sajūtas gaida, atpestīs kāds. Āda nokāp no mugurkaula, apvīs ap sauli. Domas magnētiskās vētras, nojos schematismu un piepirst mākslu. Pret prāta despotismu, kad šāds malds un tukšs iekarot gribas salmas, zienas, duris, loks. Pašam savu domas loks. Atvērt krūts kā būri, uzlaist iet kā putni, lai samaina zemes un debes perspektīvas. Paldies! Paldies, Ieva, nāc uz publisi, arī tev, patiesībā. Lūdzu. Tu nevar darīt garām ejot.